Mācīt cilvēkiem esot saskaņā ar sevi un dabu rūpēties par savu veselību laikus, nevien tad, kad slimība jau klauvē pie durvīm. Ar šādu apņemšanos ārstu Zentes un Imanta Stradiņu vadībā Madonā durvis vēris veselības veicināšanas centrs Dr. Muiža. Tā pamatdarbība tiks vērsta uz veselības profilaksi, akcentējot veselīgu dzīvesveidu, kas kā joko madonieši pašiem ārstiem rezultātā samazinās viņu darba lauku. Mēs ar vīru abi esam ārsti, mums šeit ir ārstu prakses un pacienti nāk tad, kad jau viņiem ir slimība. Un nav laika tajā brīdī arī stāstīt par veselīgo dzīvesveidu, par to, ko varētu darīt, lai nesaslimtu. Tieši tādēļ radusies doma par centra izveidi, kur piesaistot ēterisko eļu un hidrolātu, kā arī Latvijā ražotas, taču pie mums vēl neiepazītas homeopātiskās kosmētikas ražotājus un virkni speciālistu, ik viens tiks mudināts nevien vārdos, bet reāli darbos apzināties kustības un dabas spēka ietekmi uz mums. Caur augiem mēs spējam palīdzēt sev, jo iedarbojoties ar šīm augu vibrācijām, mēs kļūstam laimīgāk un veselāk. Jo mēs tiekam klāt nevis fiziskajiem, kurš ir jau sekas, piemēram, arī runā par slimību, bet tieši caur mentālo, caur emocionālo ķermeni mēs tiekam pie cēloņa slimības. Mēs esam pamaz saistībā ar dabu. Cilvēki bieži vien vārdos atzīst, jā, to vajag darīt, bet ļoti maz ir tādu, kas saņemas. Nu, protams, nav jau tāds pētījums veikts, nu, es teiktu, varbūt no tiem, ko es pazīstu, varbūt nu, trešdaļa tomēr piedomā. Bet pārējiem vajag stimulu, vajag vietu, kur atnākt aprunāties un vai kādu, kas iedot padomu. Jāpiebilst, ka veselības veicināšanas centrs iecerēts kā vieta, kur pulcēties aktīvi un veselīga dzīvesveida piekritējiem, kopīgi nūjojot, apmeklējot lekcijas, seminārus un darbnīcas un daloties pieredzē atbalstīt vienam otru. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.